redzam te tie baseini. Netālu no etnes. Un visu laiku dzirdam ik pa laikam tādu. Tā kā pērkons, tikai zeme arī bišķiņ nodrem. Droši vien nofilmēt neizdosies, bet sajūtas ir diezgan tādas spēcīgas. Braucam uz veikalu? Jau? Nu ja? Piecos tikai vaļā. Nu labi. Pīts 9 eiro. No 5 līdz 8 mēs braucām pakaļ pīcai. Nu kāda ir tā pīca? Jotam. Sēžam vakarā, baudām pīcu. Un ik pa laikam dzirdam trokšņus no kuriem. Trokšņi tādi iespaidīgi. Tā kā bums spridzināt kāds. Un mēs taču šitā. Nopirkām pīci pa 9 eiro lielo. Ļoti garšīgi. Ļoti garšīgi, vairs nevaru mani zapēst. Mums vienkārši, bet ļoti garšīgi. Pica margarita. 9 eiro lielā pica. Kaut kas superīgs. Ir rīts, pits salika somā, un mēs taisamies. Tā mēs izbraucam no savas fazendas. Brauksim šodien uz etnu, skatīties, kas un kā. Vakar viņa mūs jau parādīja ar savām skaņām. Šodien redzam, ceram redzēt dzīvē. Nu tāds pagaidām ir skats uz etnu. Viss apkārt ir kaut kāda lava. Satecējus, tā izskatās te neseni tecējus. Nu, mēs esam atraukuši Latvijā, jo aug bērzi tagad, briedītes. Klimats ir tāds pats kā Latvijā, šeit apmēram temperatūra ar 15 grādi. Bet sākās atkal šlāgas kaudzes. Tā, to, kā mēs esam atbraukuši uz ziemā, cik es saprotu, tas ir slēpošanas kūrorts, bet pasties vien, ka redzēt, kā lāvi gājas lejā. Labi, ejam, mums ir jāiet, koferīšu paņemt, neko, ūdens ir ielikts, jā. Man iedeva lielās zeķis. Mums izdalīja zeķītes. Viņš ieraudzīja manas baltās botiņas. Un izsniedz automātiski zābakus. Teica, oh my god. Jā, tā kā mums ir jāpārvelk apav. Es te apsēdīšos, man nebūs jau melna pakaļ. Nu tā mēs esam saģērti. Zābaki, pupaiki. Būs kaut kur jāiet. Viss iedalīja, viss bija iekļauts cenā. Jābrauc. Jāparakst līgumu. Pats atbild pa sevīm. Nu, te var iegādāties no lāvas dažādas mākslas darbus izstrādājumus.
man šitas labs pelnprauks. Lai atcerās pat reizi, jā? Jā. O. No skaisti, visādi suvenīri. Mēs, kad nobrauks lai ardošiem, būsim meli tādi paši, kā šitie suvenīri. Mēs paši būsim kā suvenīri. Un rekamo uz džipu stāv. Nu, es teiktu, ka tas ir autobuss uz kaut kādas armijas mašīnas bāzes. Ir logi, jā. Normāls armijas vāģis. Ar mīkstiem krēsliem. Šajā vietā bija hotels kādreiz. Vairs nav. Labi pārgāja pāri. Mēs rāpjamies lēnām augšā. Brīžiem kraujas blakus ir diezgan iespaidīgs. Nu kā jūtamies? Brokastis labi turās iekšā? Ceru, turēsies, jā. Izskatās, kā ārā vēsts. Cilvēki kaut ko rauj mētelīšu smugurā. Būsiņš ir ļoti skaists. Šitādi vajadzētu mājās laukos. Vau! Nu, kāda pirmie iespaidi? Nu. Skrien jāliek pusi. Šaulīt vajadzēja. Šaulīt vēl? Sakot, tagad ir jāģērbjās un laikam tālāk ceļš vedīs ar kājiņām. A, kāpēc nebrauc tālāk? A, kā mums piesmaukuši. Nu, labi, iesim ar kājām. Nu, ko, lēnām sākam kustību uz augšu. Daigi, tev ceprīt nav galvā, nebet ķiverīt. Nu, ko, aiziet, esot jāiet ļoti lēnām. Jo ir retināts gaiss, te tomēr ir virs 2000 metra augstums jau. Un īstenībā jūt jau pirmiem soļiem, ka nav tas spēks tik daudz. Jā, 10 soļi un jāsāk elsot. Bija iespēja braukt arī ar helikopteru. Vislabākais skats esot ziemā, tad netraucē mākoņi. Un var redzēt gandrīz visu salu. Ejam mēs ļoti lēnām, jo tiešām ir retināts gaiss. Apstājamies, palpojam un ejam tālāk. Ļoti atraktīvs gids mums stāsta, visu laiku kaut ko interesanti. Viss smējās. Vajadzēja laikam valodas mācīties. Tuvojamies 3000 metriem. Grūti elpot. Grupa par drusku sāk izpalikt, izklīst. Lēnām kustamies uz priekšu ļoti. Piano, piano.
Nu, ir kaut kas savādāk šitais kalnās. Un paralēli visu laiku dzirdam sprādzienus. Liekas, ka kāds kaut kādu šautuvu tūmā. Pa laikam šauvi, akal bija. Bet tā lielgabaliem izklausās. Kāpēc jāvalk ķiverītes? Jo nu jau redzam lidošos akmeņus gaisā. Tur līdz būs vieta, kur jāuzvalk ķiveri. Pat nevar, iedos ar telefoniņu. Arī šitā pļeka ir izlidojies no tā paša krātera. Nu tā neko pļeka. Ja tā trāpa galva, tai vakars. Nu skaņas iespaidīgas. Pilnīgi zeme nodreba. Bet mēs vēl dosimies tālāk. Esam gandrīz 3000 metru augstumā. Trūkst gaiss. Bet foršs skats labs. Tiešām iespaidīgs piedzīvojums. Tepat Eiropā tik aktīvs vulkāns. Vai nu man tā liekas, bet aktivizējās arvien biežāk tie sprādzieni. Kā mēs tuvojamies, tā sprādzieni paliek biežāk un ritmiskāk. Un lava lido baiga augstumā. Es nevaru saprast, cik mēs tālu atrodamies no turienes, bet nu, mēs ejam uz priekšu, ejam tuvāk. Skatīsimies. Šitas skats iespaidīgs. Tieši tevi sūdīgākā vieta, te var ripot lejā. Te jāiet laikam ātrāks priekš. Labs. Slīpumiņš ir labs. Jocīgi sajūta, gribas kaut kā turēties pie sienas. Pie klints. Jā, grūti iedavāties, ka apakšā mums visur ir lāva šeit. Te viss apakšā putrā. Mēs ejam tajā virzienā. Labs. Viss zem nodreba. Nu, šitas bija bliezīgi. Un tā pavarās skats. Vau! Wow.